Kuras nozares ir kļuvušas par spēcīgāko izaugsmes virzītāju Latvijā? Vai varam šogad cerēt uz cenu pazemināšanos? Šos un citus jautājumus skata Luminoru bankas jaunākais Latvijas un Baltijas ekonomikas apskats, ko prezentēs šodien. Par jau notikušajām pārmaiņām un par šogad gaidāmo Baltijas valstu un tieši Latvijas ekonomikā. Šorīt plašāk izvaicāsim Luminoru ekonomistu Pēteru Strautiņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Nebūs pārāk oriģināls pirmais jautājums, bet droši vien sazipojam, ja sakoncentrējam sākumā tos galvenos secinājumus. Kādi tad ir, ja mēs raugamies uz Latvijas un Baltijas ekonomiku šajā brīdī? Kur pējam? Ko vadis? Jā. Jā, nu pašas interesantākās ziņas tikko jau izskanēja pirms brīža. Tātad apkurs cenas samazinās. Un samazināsies arī noteikti vēl citas cenas. Tāpat, nu, piemēram, piens un arī daži citi pārtikas produkti. Tā interesantākā pārmaiņa salīdzinot ar to, kas bija pagājušajā gadā, kad viss strauji kļūtu dārgāks. Un šogad, nu, vidējais cenu līmenis, es domāju, ka šī gada beigās būs ļoti līdzīgs pašreizējiem. Nu, protams, ar pārmaiņām dažādās grupās. Tas ir tas, runājot par to, kas būs vislabāk pamanāms, runājot par relatīvi abstraktākām lietām, kā IKP pieaugums, IKP, ko neviens uz ielas nav saticis, bet par ko viss interesējas, viņš augs, bet nedaudz. Tur savukārt būs, kaut kādā ziņā ir gaidāma vismaz Latvijā pārmaiņu uz slikto pusi. Pagājušajā gadā mūsu miļotais IKP pieauga par 2%, un šogad mēs vērtējam apmēram par 0,5%, jo pats svarīgākais preču eksportam šīs gads, nu, nebūs ne tuvu tik labs, kā bija iepriekšējais. Jo? Iepriekšējais bija, tātad cenas ir, jā, tas, ka veikalos šis un tas kļūst lētāks un apkur kļūst lētāk patīkam, bet kļūst lētāk arī daži mūsu eksporta produkti, pirmkārt koksne, kas ir, nu labi, viņi maksā varbūt līdzīgi kā 2019. Gadā, bet nu izmaksas ir pieaugušas un līdz ar to nozarei tāda stipri nepatīkama situācija. Arī dažiem citiem produktiem. Vārds sakot, eksporta pieaugums reālā izteiksmē apjomos šogad nav gaidāms, varbūt neliels samazinājums. Un atšķirībā no pagājušā gada, kad cenas ļoti strauji auga Latvijas eksportam, un Latvijas eksports naudas izteiksmē aug ar lielāko ātrumu kaut kādos vairāk kā 10 gados. Šogad arī cenas pat kopumā varētu kristies gadu otrajā pusē ar ļoti, ļoti lielu varbūtību. Līdz ar to vienkārši caur preču eksportu uz Latviju nāks mazāk naudas nekā pagājušajā gadā. Ja mēs salīdzinām ar kaimiņiem Lietuvu Igauniju, kā izskatās? Mēs izskatāmies ekonomikas tā kopējās dinamikas ziņā ļoti līdzīga ar Lietuvu. Šobrīd pagājušajā gadā bija gandrīz vienāda izaugsme, un šogad arī ir gaidāms ļoti līdzīgs rezultāts. Igaunijā pagājušajā gadā IKP samazinājās, un šogad, ja nesamazināsies, arī būs labi. Tad Igaunijai bija daži izcili gadi pirms tam. Tur bija, teiksim tā, daudz, kas tiešām notika, gāja uz labo pusi. Tur bija arī visādi pekstiņi ar statistiku, kas radās Volkswagen investīcija rezultātā. Un tā rezultātā, jā, plus vēl viņi ar milzīgu sajūsmu apēda daļu no pensiju naudas uzkrātās. Līdz ar to šogad viņiem patēriņš ir vārš, nu, pēc liela kāpuma pirms tam mājokļu tirgū. Viņiem atšķirībā no Latvijas bija, nu, vismaz kaut kas diezgan līdzīgs burbulim. Tas ir plīsis. Un arī eksportā īsti neiet labi. Tad mantra par to, ka Igaunijā viss ir labāks, varbūt, ka šogad tik bieži to nedzirdēsim? Nu, varbūt to dzirdēsim retāk. Ne, nu, redzēt, labklājības līmeņa starpība jau tāpēc daudz nemainīsies vienā gadā. Bet, jā, nu, šobrīd šis viņiem nav pats veiksmīgākais brīdis. Es domāju, tas, ko jūs iepriekš teicāt, ka tas IKP, ko neviens uz ielas nav saticis, jā, nu, ka varbūt tajā kopējā līmenī mēs esam līdzīgi, bet, nu, tomēr tajā, vai kā tos uz labklājības vai ienākumu līmenī, mikro, individuālo maciņu līmenī skatoties, nu tomēr, nu, kaut vai tās pašas kritiskās apspriestās nozeres, nu, skolotāju algas un tamlīdzīgi, nu, tiek tomēr tie kaimiņi celti pār mums. Teiksim tā, līmenis ir atšķirīgs, dinamika šobrīd ir līdzīga, vismaz mēs salīdzinām ar Lietuvu, un par Igauniju labāk, tur, teiksim, tai izaugsmes tempu starpībā ar Igauniju diezgan ilgi būtu jāsaglabājas, lai mēs viņus noķertu, bet droši vien, ka tas tik viegli nebūs. Nu, tā ir jā. Ir izveidojusies ienākuma līmeņa starpība Baltijas valsts starpā. Un, tā kā ķeram, faktiski tā dinamika izlīdzinās, bet ķeram rokā joprojām. Kaimiņš ķeram un, nu, nezinu, cik laika vajadzēs, lai noķertu, jā, tā iznāk.
Nu, jā, šogad varbūt ķersim, tad atliek turpināt ķert turpmākajos gados, bet tas būs tad ilgs un grūts darbs. Jā, nu tas par ilgo un grūto darbu uzņēmēji un politiķi ir vienojušies, ka šogad pārskatīs nodokļus, redzēs, līdz kam tad nonāks, nu, un šī pārskatīšanās rezultātā ekonomikai vajadzētu tikt sildītai un tā izaugsmē vajadzētu augt. Jūsuprāt, varbūt pāris tādi būtiskākie akcenti, kas tad šogad ir jāizdara, lai tā ķeršana rokās un noķeršana un vēlams pat apsteigšana notiktu tomēr varbūt netik ilgā laikā? Redzēt, nodokļu izmaiņu rezultātā nekāda ekonomikas sildīšana šobrīd nav iespējama, jo Latvija vienkārši nevar atļauties nodokļu samazinājumus, kuriem būtu kaut kāda liela fiskāla ietekme. Var atļauties tehniskus uzlabojumus, tur pa pilnam ir iespēja. Tikko jau bija ziņa par to uzņēmumu nodokļu avansu, tāpat iedzīvotāju ienākumu nodokli tur var sakārtot labāk. Bet nu, galvenie darbi, es teiktu tā, atšķirībā no laika perioda, kaut kādu vairāku gadu periodu līdz aizpagājušajam 21. Gadam, kad Latvija izaugsmes tempu ziņā atpalika no abām Baltijas valstīm, tiešām, Šobrīd mēs nu, vismaz vairs neatpaliekam, kaut kādā ziņā iedzinām. Un, nu, tur, protams, ir kaut kādi konkrēti iemesli, jo IKP nu, viņš ir abstrakts iedziets, bet nu, viņš no kaut kā tomēr sastāv. Vai ne? Un, ko mēs redzam, piemēram, pagājušajā gadā, ka Latvijas pakalpojuma eksports, kur nu, Igaunijas laika bijis priekšā un Lietuva, kā arī aizskrēja bišķi pa priekšu, nu, tur mēs pagājušajā gadā tur mēs attīstījāmies ļoti, ļoti labi. Starp citu, jā, runājot par nodokļiem, gribēju pajautāt tīri jūsu viedokli un nostāju par šo nodokļu avansu. Vakar arī ļoti karsta ziņa. Beigās finanšu ministrs teica, ka tagad darīšot visu, lai pēc iespējas ātrāk atceltu šo normu, bet nu, kamēr norma nav atcelta, izskatās, ka nodokļu avansu jāiemaksā. Es domāju, ka viņi ļoti ātri to tiks galā. Tiešām tā ir tehniska problēma. Jā, tiešām tur uzņēmumiem nevajag avansā maksāt nodokli. Teiksim tā, lai nu ko, bet aizņemties valsts uz, tur, nezinu, uz dažām nedēļām vai mēnešiem var. Nu, uzņēmējiem vienmēr tās naudas aprits problēmas būs sarežģītāk risināms tā kā valstī. Tā kā tikai loģiski, ka jā, nu, varbūt mēs nevaram radikāli samazināt nodokļus, bet nu, tad vismaz jā, viņus likt maksāt tā, lai neapgrūtinātu uzņēmumu naudas plūsmu. Kas ir ar ārējām ietekmēm uz Latvijas ekonomiku? Teiksim, ja mēs skatāmies uz šīm pāris ASV bankām, kas izskanēs, ir Silicon Valley Bank un Signature Bank nosaukumi, dažādas spekulācijas, protams, par to var būt, ka tās atbalsts uz Eiropas ekonomiku, ja kaut kas krīžveidīgs pārjūrā notiek, uz Eiropu arī var pārsviesties. Vai mums par šo ir jābūt kaut kādā veidā vismaz uzmanīgiem, ja nebažīgiem? Es teiktu tā, šo te Kalifornijas interesanto notikumu lielākā ietekme uz Latviju noteikti būs zemāks procentu likmes nekā tās būtu bijušas. Teiksim, jā, bija šīs nedēļas sākums finanšu tirgos bija vienkārši fantastisks, tur krita rekordi viens pēc otra, un to rekordu apraksts sākās parasti ar vārdiem visu laiku lielākais kritums, teiksim, ASV divgadīgajām valsts parādzījumiem, parādzījumu ienesīgumam. Tad likuma krītas parādzījumu cenu pieaug. Un jā, arī Eiropā netik strauji arī valstu aizņemšanās izmaksas šonadēļ milzīgā ātrumā ir samazinājušās. Eribor ir slavenais Eribor, kas ļoti tieši ietekmē daudzu cilvēku un uzņēmumu dzīvi. Tas arī ir pēc kāpuma ir noliecies uz leju drusku. Un varbūt viņš atkal pieaugs, bet nu, ir ļoti, ļoti ticam, ka viņš nesasniegs to līmeni, kādu būtu sasniedzis, ja alternatīvajā vēsturē, kurā nebūtu stāsts ar Kalifornijas banku. Tātad ir cerības, ka kredīti tik dārgi nemaksās, kā iepriekš tikai prognozēts. Tur jāsako ECB lēmumu, acīm redzot par to, ja? Jo viņiem ir tie, kas nosaka likmju progresīvu attiecīgi. Cīnoties ar inflāciju kā galveno karogu. Jā, to. Protams, Eiropas centrālā banka nosaka īstermiņa likmes eirozonā ļoti tieši. Un jā, protams, ka tie ir tikai tirgus dalībnieki minējumi par to, kāda būs šo notikumu ietekme uz Eiropas centrālo banku. Bet nu, visdrīzāk kaut kāda ietekme būs, jā. Pavisam īsi, burtiski divos vārdos, jūs sarunas sākumā minējāt, piens kļūst lētāks, kad? Viņš jau ir lētāks, teiksim. Es tā kā vairākas reizes nedēļā eju uz pārtikas veikalu. Jā, es domāju par vispār pārtikas grozi kā tādu, ko ģimene iegādājas. Vai gada otrajā pusē tas maksās mazāk nekā tagad? Nu jā, tad ir Latvijā
laikam 60% visas pārtikas ir piens, maize un gaļa. Un piens un piena produkti jau ir kļuvuši lētāk, un tur tie cenu kritumi ir mērām 10%. Un maizei vajadzētu kļūt lētākai, tur jau, man liekas, bija pati reģistrēts neliels cenas samazinājums februārī. Jā, jo redziet, teiksim, graudu cena, piemēram, šobrīd ir daudz tuvāka līmenim, kas bija pirms pandēmijas nekā augstākajam punktam, kas bija pagājušajā vasarā. Tāpat maizes cena, protams, ietekmē gāzes cena, elektrības cena, jo maize jaucep. Arī šīs izmaksas ir ļoti strauji samazinājušās salīdzinot ar laiku pirms pusgada. Tā kā varētu sagaidīt, jā, kā arī maizes cenai būs kritums, tur tas kritums būs lēnāk. Nekā... Pieļāvumi un prognozes mums ir doti, tagad varam sekot reālajai notikuma attīstības gaitai un, protams, arī skatīties, kā šis ekonomikas apskats iemiesojas dzīvē. Bet paldies par prognozēm, paldies par ieskatu tajā, paldies, kas klausījāt. Varētu paldies. Valdīt šeit Latvijā un Baltijā tuvākajā laikā. Paldies. Pēters Strautiņš, Luminor ekonomists, runājot par gaidāmo svaigo Luminor ekonomiju.